Un tirdzniecību ar Krieviju kara laikā turpina ne tikai Latvijas uzņēmumi, to dara arī pietiekami daudz ārvalstu kompāniju. Jā, dažādas Ukrainas iestādes apkopo šādu informāciju un tos, kas turpina strādāt Krievijā, dēvē par starptautiskajiem kara sponsoriem. Kas ir šīs kompānijas šobrīd? Mums studijā pievienojas Krišu Kairis. Jā, Krišu, sveicināts. Cik tad kopumā ir šādi tā sauktie kara sponsori? Labvakar, kolēģi. Īstenībā diezgan daudz jāsaka. Lai gan daļa Krievijas kompānija jau kara sākumā uzreiz pateica kategorisku nē, mēs nesadarbosimies, nedarbosimies tālāk Krievijā, ir daļa, kas turpina darbu arī te 2 gadus pēc kara sākuma. Un tā, piemēram, Kijivas ekonomikas augstskolas KSE institūta apkopotā informācija liecina, ka šādu uzņēmumu ir kopumā virs 1600. Daļa no tiem vairāk pazīstam, daļa mazāk. Mēs esam apkopojuši populārākos no tiem, tādus, kas plaši pazīstam ir Latvijā. Šajā gadījumā sakārtojām pa preču grupām. Pirmā no tām – pārtikas. Šeit tādi populāri uzņēmumi kā Mars, kas ražo visdažādākos saldumus, arī dzīvnieku barību, dzērienu uzkodu ražotājs PepsiCo, saldumu un kafijas ražotājs Mondelez, konservu uzņēmums Bonduelle un pasaulē lielākais pārtikas ražotājs Nestlé. Tam vairāk nekā 2000 dažādu zīmolu, un ar visiem nosauktiem uzņēmumiem mēģinājām sazināties, lai iegūtu komentāru par darbību Krievijā un kādēļ uzņēmumu tirgu pagaidām vēl nav pametuši, tomēr no šīs saraksts neviens neatsaucās. Iepriekš publiskās atbildēs uzņēmumi ir skaidrojuši, ka ēdiens nav sankcijām pakļauta preci, kā arī to, ka pārtika ir pirmās nepieciešamības produkts un to nepārdot būtu nepareizi arī Krievijā. Virzoties tālāk, sadaļa alkohols un cigaretes. Šeit tādi populāri zīmoli kā Bacardi, arī cigarešu ražotāji Filip Morris, kas ražo Aikos, Elu Nēm, arī Chesterfield, un Japan Tobacco ar tādiem zīmoliem kā Winston un Camel. No šiem aicinātajiem skaidrot darbību Krievijā atsaucās pēdējais nosauktais Japan Tobacco, kas skaidroja, ka ir Ukrainas pusē, kā arī to, ka ir apturējis turpmākas investīcijas agresoru valsts tirgū, bet par iespējamu darbības pabeigšanu Krievijā nekā. Turpināsim ar tīrīšanas līdzekļiem un kosmētiku. Šeit 3 populāri uzņēmumi Yves Rocher, tāpat arī P&G, kas ražo dažādus veļas pulverus, piemēram Tide, Ariel, kā arī vēl daudz ko citu, šampūnas Head and Shoulders, skūšanās līdzekļus Gillette, un patiesībā tā varētu saukt un saukt tiešām populārs zīmols. Tāpat arī Unilever, kam pieder mazgāšanas līdzekļu zīmoli CIF, Domestos kompānija ražo arī vairākus pārtikas produktus, piemēram, saldējums Magnum. Un Unilever rakstiskā atbildē skaidroja savu nostāju, ka kompānijas darbība it kā nesot svarīgi Krievijai ekonomiski, un šeit daļēji varētu oponēt, jo Ukrainas kara un sankciju projekts, no kā arī šī visa apkopotā informācija, ir tātad izsecinājis, ka pagājušajā gadā uzņēmums par savu darbību Krievijā vien iemaksāja $50 miljonu agresoru valsts nodokļos. Un visbeidzot pie tehnoloģiju uzņēmumiem 2 Ķīnas milži, Xiaomi un Alibaba, kas plašāk Latvijā pazīstams kā internetveikals AliExpress. Ukrainas amatpersonas iepriekš ir ziņojuši, ka tieši AliExpress pirktās sastāvdaļas tiek izmantots arī dažādos Krievijas kaujas dronos. Un par papildu iemesliem, kādēļ kompānijas varbūt neatstāja Krievijas tirgu, ir publiski ziņots, ka Krievijas valdībā tam it kā liekot šķēršļus, piemēram, tiek uzlikti milzīgs birokrātijas sloks, kompānijas var sagaidīt arī finansiālas sekas, nu tā, piemēram, ļoti skaļš Dānijas Carlsberg alus tirgotāja piemērs, kas mēģināja savu biznesu Krievijā pārdot, kad tas neiznāca, Krievijas puse vienkārši šo kompāniju nacionalizēja, nu tādējādi būtībā visu biznesu nozogot.